Labi, uzrakstiet kaut ko. Paspēs uzrakstīt kaut ko. Aiziet ar jums bugets kopā un šodien atkal Latvija pret Šveici, bet, protams, Arča kontrolē Šveices izlasi. Šveice, jā, Šveice. Nu ko, Guļļevskis Latvijai? Šveicei. Džonas Hillers, nu ko? Redzēs, kā mums iet? Pretī ar jums kopā bugets un pretī Arča. 87, nu ko, sākam. Bum. Ova. What the fuck? Kur ir rip? Nolādēts. Je palos. Rozīts. Sasodīts. Nu ko, iemetiens pie Latvijas vārtiem. Neliela lagi, bet cerams pazudīs. Nu ko, aiziet. Sākam. O, sasodīts. Aiziet, garmalu. Ui, štienis. Stienis pie vēlā. Nu ko? Jirjansons. Nā, tas bija tuvu, tas bija tuvu. Kuripa, kuripa, nē, nē, nē. Karsums, nu ko kulda? O, sasodīt Bārtuls. Karsums. Karsums, nu ko? O, fucking killers izceļ! O, garām Daugaviņš nolādēts. Nolādēt, spēlēsim mazākumā, nu fuck. Labi. Dabūja vismaz ripu, nu ko? 5-4 un vēl iemetiens pie Latvijas vārtiem. What the fuck? Kādā veidā? Vienkārši skatāmies, atkārtojam. Demiens Bruners. Siļevs. Sasodīts. Skatāmies vēl. Wow. Kudevski, what the fuck. Pie visu bija vainīgs Daugaviņš. Nu ko, 1-0. 9 minūtes, 5-7 sekundes līdz pirmā perioda beigām. Nu ko, palik akal interesanti. Vai. Mēģināsim uzspiest, mēģināsim uzspiest. Atceramies, Arči ir labs spēlētājs. Man tā liekas, cik es atceros, pret Arču vienmēr es zaudēju, man tā liekas. Tā ir vai nav? Jā, šitie bija īstā metiena kulda. Kur ir ripa? Okei. Sasodīt. Nu teč. Reits. Sprukts. Nu ko, tagad būs vairākums Latvijai. Labi.
Nu, sasodīts, nu nekur, nekur tālu netiekam. Nu ko, 4 minūtes, 3 sekundes līdz pirmā perioda beigām. Nu ko, 5 par 4 spēlēm. Bet kā atceramies, īpaši labi. Vairāk un man neiet. Nu ko, Hillers, labi spēlē. Rozīts. Aiziet, Redlīgs garmalu. Varbūt šoreiz, ne, Hillers ir nepārspējams. Karsums. Sasodīts, Hillers. Hillers, arši reaģē un sargā vārds izcilt. Labi, sasodīts citiens blokā. Wow. Kas piepelna, o, oh, sasodīts. Lādais pats sev izveidoja diezgan labu epizodi. Ir viens sauc, nu ko 5 par 4, atkal mazākums nav realizēts. Varbūt šoreiz. Nu taču nē, zaudējam ripu uz zilās līnijas. Labi, nu ko pēdējās 2 minūtes, nu ko. Varbūt šoreiz. Hillers, ej, sacit uz otru pusi. Nav. Daugaviņš. Vārtulis, nu ko? Ākal gandrīz zaudējām vārtus. Nu ko, pirmais periods ir beidzies. Latvijas Šveicē. Viens. Pret 0 Šveicis labā. Bugats pret Arčo 87 tālūk. Nu. Labi. Man tā liekas, kas Arčo arī īsti nekad arī nesu uzvarējis. Varbūt šodien, bet izskatās arī 1-0. Jau 1 vārtu goms Šveicai. Un tā liekas, jā. Un ko otrs periods var sākties? O, sasodīts. Nu ko? Nu, tiekam, jātiek. Un arī nav šoreiz nekā. Nē, par šito jāsamaksā. O, sasodīts. Gādās. Keja Paulos pret Spizu. Nu ko? Labi. Aiziet Karsums. Sprukts. Karsums. Aiziet. Nu ko, dzirkals. Karsums. Aiziet garmalu.
What the fuck, kur viņš iegāja? Kur viņš iegāja? Kas notiek? Ka nekas nenotiek tā īsti. Ka full attack, nē, spiedīsim. Nu ko? Varbūt šoreiz, kal visi saskienuši zonā. Nu! Bļāvēns, nu healers, neuzveicams. Atvēra katru metienu. Kuda? O, sasodīts. Kas tas bija? Bugars, nu ko? Kuda? Nē, kas zaudē tripā. Nē, nedīgs ļaut prednieku tik viegli šaut pa vārtiem. Varbūt šoreiz. Divi minūtes! Divi, nē, penaltīšos! Tieši tā! Iespēja Bukatam. Par šo. Nu ko, varbūt šodien. Izdevība, iznīcināt. Uzvarē. Arču 87, nu ko? Ķēniņš laikam. Un ne, jā? Nā, nu what the fuck? Killers! Oh, Dievs! Izcila spēlēča. Sasodīts. Aizmugura, nu nav, nu... Pums. Nu ko? Nu taču, spiešu to ripēj, nu... Sasodīts, ka nesanāk, nu kas? Nu ko? Nu, avals, jā. Bļā! Aizsardzībā. Nu ko? Nu, akal nekā, sasodīt. Jādava, jā, no tur ripa. Un zaudēta, no lādēts. Jā. Aizsardzīju, njūv. Nu ko? Daugaviņš. Aiziet. Beidzot! 1-1 pie vēlā. Kaspars Dagoviņš pret Rozītis Aļusi Sojovu piepalīdzēja. Bums! Beidzot, healers. Healers ir tiek pārspēts. Nu ko? Turpinam 3 minūtes 43 sekundes. Atlikuši līdz otrā perioda beigām. Fuck. Nu jā, turpināt. Iet uz priekšu un... Sasodīts. Kulda. Ej, tu man. Nav. Ok, 1-1, nu ko, otrais periods ir beidzies saimnieks kopā. Bugats
Ar čostane septiņi, nu ko, varbūt šoreiz būs tā diena, varbūt šoreiz būs tā diena, ka mēs pārspēsim ar čostane septiņi. To mēs redzēsim. Man tā liekas, ka Sarč nekad neesmu uzvarējis. Cik es spēlēju, kas 2-3 reizes, es nekad viņu neesmu uzvarējis. Tā ir ač vai nav? Jo dzirdi mani. Es neatceros. Nu ko? Latvija Šveice. Trešais, noslēdzošais periods var sākties. Spruks pret WTF Malgino. Aiziet. Nu! What the fuck? Ova. Giriencāns. Rozīts. Jepalos. Nu! Nu vajag, vajag, vajag likt iekšā pie vēl. Likt iekšā tajos vēl vārtos, davai. Saks, nē. O, varbūt šoreiz. Tālok, ohoho! Kas ir? Skatāmies atkārtojam, beidzot. Nikita Jepalos. Zemes Girgensons šādi, nu. Gandrīz aizsargs paņēma, bet pumš iekšā. Stūris. Skatāmies vēlāk, pietu. Labi. Ih, vir, ir. Tālūk. Vasiļos. Nu ko, Dagoviņš? Aisings, aisings, jā, iemetiens būs pie Latvijas vārtiem. 13 sekundes, nu ko, turpinam, turpinam spiest. Tim Latvija, Nikita Jepalos, skatāmies. Pirmoreiz. Uzveic kautiņu, otoreiz. Ieliek. un tas arī bija viņš, nost. Tādi labumi, labs, labs. Abus divus vārtus ir guvis Nikita Jepalos, tā ir, jā. Laikam vai viņš esmu, ok. Karsums sasodīts. Nu, izmugurēs sasodīts. Sidos. Pagaidā, pagaidī. Nu ko? Un aiziet, 10 minūtes palika, ah, kurš? Ziet dzierkals kulda. Still on the move, up the court.
sasodīts. Nu ko, beidzamās 6 sekundes līdz spēles beigām. 6 minūtes. Abos. Nu ko? Ķēniņš ideāli! Sasodīs Šveicis aizsargs. Bīstajā vietā. Sitam ārā. Labi, abos pārķer. Zaudējam. Nu. Labi. Nu ko? Varbūt šoreiz. Abos netrāpa arī. Ir trešais. Nu tā beidzot. Laikam šodien būs tā diena. Rodrigo Abols. Kulda, nu ko? Sasodīts. Bartuls, nu ko? Daugaviņš. Pēdējās 8 sekundes un uzkrās. Daugaviņš, nu ko? Pēdējais mediens killers, nu ko? Ar jūs ko vēl bija bugats? Nu tā beidzot, arči 87 tiek uzvarēts. Paldies arčam. Rāliši šī nejauša spēle reāli. Es meklēju pretnieku, un pretniekus bija ar 87. Super. Prieks bija uzspēlēt, un jā, paldies, ka skatījāties. Turpināt skatīt šo kanālu un abonēt. Un tā tiksimies līdz nākušai reizei. Ar jums kopā bija Bugatis. Čau!